Nereti tikai no Johana Kristofa Broca zīmējumiem mēs varam uzzināt par to, kāda Latvijas teritorija bijusi 18. un 19. Gadsimtā. Nu, Brocas devums Latvijas novada pētniecībā apkopots ceļojošā izstādē, kurā ik viens interesants varēja iepazīties ar vēsturiskajām liecībām, kuras Broca ar lielu precizitāti atstāja savos zīmējumus un aprakstos, attēlojot apdzīvoto vietu skatus, pilsētu un lauku iedzīvotājs, dažādas tehniskās ierīces, ģērboņus, zīmogus un monētas. Izstādes atklāšanas dienā varēja iepazīties ar Latvijas universitātes filiāļu studentu, absolventu pētījumiem un mācību spēku zinātniskajiem lasījumiem, kas ir nozīmīgi vietējai kopienai. Iedomāsimies, ka laikmetā, kad nebija fotogrāfija, nebija iespēja nofilmēt mūsu dzīvi. Latvijas universitātes prorektore Ine Druviete uzsver, ka Brocas kolekcija ir viens no lielākajiem Latvijas universitātes dārgumiem. Akadēmiskajā bibliotekā ir vairākas ievērojamas kolekcijas, bet Johana Kristofa Brocas krājums ir īpašs. No tiem laikiem nav saglabājušās ne fotogrāfijas, ne dzīves stāsti, bet tas viss ir atspoguļots viņa zīmējumos. Šajā gadā, kad Latvijas universitāte svin savu simtgadi, mēs tieši Brocas kolekcijas atspulgu esam izvēlējušies kā dāvanu tām pilsētām, kurās atrodas Latvijas universitātes filiālis. Un tāpēc šodien esam kuldīgā, lai dalītos domās par to, kāpēc šī izstāde ir tik nozīmīga un kāpēc Latvijas universitāte savā simtgadē par savu vēstnesi ir izvēlējusies tieši šo kultūras darbinieku. Latvijas universitātes akadēmiskās bibliotekas direktore Venta Kocere uzsvēra, ka no Brocas darbiem var uzzināt ļoti daudz. Piemēram, vēsturnieki var izpētīt, kā tajā laikā cilvēki ģērbušies, arhitekti var apskatīties ēku dizainu. Viņa priecājās, ka kolekcija ir digitalizēta. Gadu gaitā tā bijusi arī apdraudēta, jo tā atradās Rātsnamā Rīgā. Otrā pasaules kara laikā tur izcēlies ugunsgrēks. Pateicoties darbinieku pašaizliecībai un tam, ka kolekcija atradusies dzelzs seifā, to izdevies saglābt. Tas, ko ir atstājis un uzzīmējis un aprakstījis Broca, tas ir unikāls krājums, jo viņš to darīja ļoti skrupulozi. Viņš ir uzzīmējis 150 cilvēkus, 14 tautības, un tādēļ šajā kolekcijā ir ļoti liels nopelns tieši novadpētniecības izpētē. Darbi izstādē ir tikuši atlasīti ņemot vērā, kur atrodas Latvijas universitātes filiāls. Kuldīga arī ir viena no šīm vietām. Nu, tā tad Latvijas simtgada, tas ir tā, teiksim, atskats vēsturē un attīstība universitātes nākotnē. Un līdz ar to Broca ir tiešām tas personāžs, kurš raksturo Latvijas universitātes vēsturi. Līdz ar to mēs gribam ar to lepoties un parādīt. Ar izstādi jau bijusi iespēja iepazīties daudzās valstīs. Universitātes simtgadē ar to var iepazīties arī Latvijā. Kuldīgas un Ventspils filiāļu direktora Ruta Karloviča stāsta, ka laika liecības, ko ir atstājis Broca, iederas Kuldīgā. Lai izstādes nozīmība būtu vēl palšāka, ir piesaistīti sadarbības partneri. Šis pasākums ir ļoti nozīmīgs, ne tikai priekš filiāls, bet es pat uzskatu visā Kurzemē, visā Kuldīgā, jo ar šo pasākumu mēs reizē arī iezīmējam Latvijas universitātes simtgadi. Tā ir jauna informācija visiem klātesošajiem par šīs ievērojamās personības devumu mūsdienās. Ir daži zīmējumi, kuros Broca tēlojas arī Kuldīgu. Tad Brocam ir tikai divi zīmējumi, kas ir saistīti ar Kuldīgu. Viena ir Ventas karte, kur Kuldīga ir redzama, ir iezīmēta, bet nekas daudz nav izšķirams no Kuldīgas. Un otrs ir šīs uzzīmētās senlietas. Izstāde Latvijas universitātes Kuldīgas filiālā būs skatāma līdz 6. jūnijam. Nākamā izstādes atklāšana un zinātniskie lasījumi plānoti 7. jūnijā Latvijas universitātes Bauskas filiālē. Anna Bilbāne, Matīs Lejas, Skrundas televīzija.